Unikālā iespēja iegādāties šogad celtu māju pie pašas Vecdaugavas pietekas ar tieši piekļuvu jūrai. Pilsētas centrs vien 20 minūšu brauciena attālumā, Vecāķu pludmale 5 minūtes. Šādi īpašumi šādā lokācijā nonāk pārdošanā salīdzinoši reti. Iesim paskatīties. Mājai ļoti veiksmīgs plānojums. Kā redzam, pirmajā stāvā plaša viesistaba, kas daļai apvienot ar virtuvi viesu sanitārais mezgls, katlu telpa, kā arī apsildāma garāža. Iekšējai apdarei izmantots augstas kvalitātes materiāli, proti ozolkoka kāpnes, tiks uzstādīts ozolkoka durvis, kvalitatīvas flīzes, grīdas un santehnika. Apkurei uzstādīts jaunākās paaudzes premium klases Daikin gaisa ūdens siltumsūknis, kas nodrošina siltās grīdas visā mājā. Celtniecības procesā izmantot kvalitatīvu un struktuāli noturīgu materiālu, proti pamatiem izmantot stabveidu un lentveidu dzelzbetons, ārsienām keramikas bloku mūris, pārsegumiem un jumta nesošajām konstrukcijām dzelzbetons. Mājas otrajā stāvā plaša vannstaba un trīs guļamistabas. Mājai uzstādīt arī lieli logi, kas nodrošina dabīgu apgaismojumu un ļauj baudīt burvīgo skatu. Svarīgi arī piebilst, ka pietiekoši plašajam zemes gabalam ir iespēja iegādāties papildus 700 kvadrātmetrus. Māja būs piemērota ģimenei, kurai nav vienalga, kur dzīvot, kur novērtē mieru un klusumu pie ūdens, kurai ir svarīgi, kā māja ir celta. Ja mēs izvērtējam mājas cenu, tad šajā reģionā šogad virs 300 tūkstošiem ir pārdevušās jau 4. Ja mēs skatāmies pierīgi kopumā, tad tie jau ir tuvu pie 70 darījumiem. Tad tirgus ir pietiekoši aktīvs un šādas te mājas pārdošana nestāv ilgi, ceļš šādās vietās.